Pie mums viesojās uzņēmējs un ekonomikas eksperts Jānis Ošlais. Mans pirmais jautājums ir, vai mēs šobrīd varam redzēt, ka Latvija rāpjās stabili laukā no ekonomikas krīzes bedres? Es domāju, ka mēs varam stabili redzēt, ka Latvijas eksportējošais un rūpniecības sektors stabili rāpjas laukā no krīzes. Jo ir vērojams labs, veselīgs pieaugums, visas iepriekšējos gados neizmantotās ražošanas jaudzes tiek izmantotas, un faktiski mēs turpinām kāpumu šī sektorā. Tur ir labi, bet es domāju, ka mēs nevaram redzēt rāpšanos ārā no krīzes vietējā patēriņa sektorā. Vai starptautiskais valūtas fonds kaut kādā mērā varētu valdības vietā risināt iekšējās ekonomiskās problēmas? Starptautiskais valūtas fonds vēlas samazināt Latvijas kopējo ekonomikas apmēru, īpaši kopējo vietējo patēriņu Latvijas ekonomikā, tajā skaitā viņi vēlas, lai mēs samazinām valsts budžetu, tāpēc, ka Starptautiskais valūtas fonds redz, ka mums nepietiek naudas investīcijām. Un bez investīcijām mums nav iespējama tālāka izaugsme, tāpēc Starptautiskais valūtas fonds uzskata, pēc būtības šis budžets un šī ekonomika, kādu mēs esam sastādījuši, ir neatbilstoša. Un līdz ar to Starptautiskais valūtas fonds, protams, šobrīd aicina samazināt budžetu vēl papildus gan šogad, gan arī nākošgad, kur nolūks ir samazināt vietējās ekonomikas apmēru. Kur jūs redzat tos iespējamos investīciju avotus ekonomikā, no kurienes varētu nākt nauda tuvākajos gados? Tuvākajos gados ir visvairāk, mēs varam paļauties pašu uz sevi, tātad tā ir tā nauda, ko mēs cerams ietaupam, tagad samazinot budžetu, un tad varbūt viņi radām kā tāda investīcija nauda, lai varētu doties uz priekšu un attīstīties. Vēl varbūt ļoti iespējams, ka Latvijā būs arī kādas ārvalstu investīcijas ražošanas sektorā, bet pagaidām tādu īstu signālu nav. Es domāju, ka Latvijai vajadzētu uzstājīgāk pieprasīt, ka īpaši Zviedrija veic valsts atbalstu, lai šādas veidas investīcijas ražošanā normalizētu Latvijā, jo nav godīgi, ka mēs tomēr tik ļoti tā lojāli un sabalansēti pret Zviedriju investoriem risinājām šo te krīzi, un pret to mums vajag kaut ko pretī, mums ir nepieciešams arī lielāks valsts atbalsts no Zviedrijas puses tieši investīcijām ražošanas sfērā. Un kā mums samazināt šo struktūrālo bezdarbnieku milzīgo armiju? Tas ir ļoti grūts jautājums, un es domāju, ka pie esošās politikas mēs nesagaidīsim strauju bezdarba kritumu, viņš paliks tāds, kāds viņš ir. Viņu mums samazināt neizdosies. Bet kā rožainas ekonomistu prognozes? Ir rožainas ekonomistu prognozes tam, ka kopumā kāps rūpniecības sektors un tam, ka kāps eksporta sektors. Bet, lai samazinātos bezdarbs apmēram par 1% punktu, ekonomikas kāpumam ir jābūt aptuveni 3,5% gadā vai vairāk. Tagad Latvijā bišķiņi pieauga uz apakaļ tie bezdarbnieki, ko varbūt atlaida tā kā paliekam krīzes laikā, to nobalansē uzņēmumu atpakaļ tādu pārlieku bezdarbu radīšanu, bet kopumā ilgstošākā periodā skatoties bezdarbs krītas ar ātrumu, teiksim, virs 3,5% IKP pieauguma gadā apmēram 1%. Tas ir tāds vispārējais visā pasaulē novērots likums. Un ja mēs nākošgad plānojam reģionālās koprodukta pieaugumu apmēram 3,5%, tas ir plāns, tad kopējais bezdarba kritums būs apmēram procents. Vai jūs piekrītam tam, ko ierosina ekonomistu apvienība 2010, ka vajadzētu Latvijai devalvēt latu līdz eiro līmenim un vienpusēji ieviest eiro, jā, teiksim, tad Kekerkungs to ierosināja? Es domāju, ka šī varētu būt daudz labāks risinājums nekā esošā politika, tāpēc, kad tikko kā tiek devalvēts lats, jeb samazināta katras lata naudazīmes vienības vērtība mērīta ārvalstu valūtā, tā paliek dārgāks visas ārvalstu preces, bet relatīvi izdevīgāks paliek vietējās preces. Līdz ar to mums rodas iespēja palielināt Latvijas ekonomiku, un līdz ar to samazināt bezdarbu. Un arī algas varētu pieaugt.
Un, protams, arī algas pieaugs. Tas nu, vienmēr tā notiek šādos gadījumos. Un līdz ar to visa ekonomika palielinās. Mums nav vairāk jāapgriež budžets, jāpieņem nu, sāpīgi lēmumi. Un, protams, ir skaidrs, ka zināmā mērā apmēram uz pusi no šīs te kursa maiņas apņēmumā arī samazinās nu, pirktspēju, piemēram, arī pensionāriem, tas skaidrs, bet viņam no jāapgriež pensijas, tad vairāk viņas var palikt esošajā līmenī. Un lielais iegūmas, protams, ir, ka tā pirktspēja varbūt samazinās mērīt ārvalstu precēs, respektīvi pensionāri vairs nevar atļauties tik daudz mandarīnas un apelsīnas, bet viņi var atļauties vairāk kartupeļus. Un es argumentētu, ka šobrīd problēma ir nopirkt kartupeļus, tas nav jautājums par izvēli starp mandarīniem un apelsīniem. Un tā kā es domāju, ka tas būtu vienkārši prātīgi. Vienlaikus es nedomāju, ka ir prātīgi ieviest vienpusēju eiro, jo es domāju, ka labāk ir palikt pie sava lata, jo šobrīd Eiropas Savienībā ir ļoti liels problēmas visām tām nabadzīgajām valstīm, kas ir ieviesušas eiro. Un nebūtu sagaidāms, ka Latvija varētu būt atšķirīga no šīm nabadzīgajām valstīm, problēmas eiro ir pašā valūtā, viņa nepareiz uzbūvēta. Tad man pēdējais jautājums ir, ko darīt tiem uzņēmiem, kas strauji attīstās, bet kuriem bankas kaut kādā mērā nogaidošas ir un neizsniedz kredītus? Nu jā, tā ir vēl viena problēma, kas man liekas būtu jārisina, ja mēs devalvētu latu apjomu, tāpēc, ka tad valdībai rastos iespēja ieguldīt no šo te naudu, piemēram, attīstības bankā, kura varētu izsniegt kredītus uzņēmējiem. Jo šobrīd ir tāds izveidojies aburtais loks. Bankas nevar dot naudu uzņēmējiem, jo viņi nepelna, jo nav apgrozījuma, jo bankas nedod uzņēmējiem naudu. Un banka ir racionāli katram individuālam uzņēmējam šobrīd nedodot to naudu, tāpēc, ka tiešām nav pietiekami nu, drošības un stabilitātes un pārliecības par izaugsmu nākotnē. Un katrs uzņēmējs ir taisnīgs sūdzoties, ka viņam nav pieejami finanšu resursi. Līdz ar to mēs esam iesprūduši. Mums vajag izrauties ārā no tās ekonomikas problēmām. Mēs vajag tādu, nu, dabūt rāvienu uz priekšu. Tas ir tas, kas Latvijai šobrīd nepieciešams. Riska kapitālisti? O, jā, es domāju, ka valdība arī būtu jāiegūt šādos riska kapitāla fondos. Protams, kad arī Latvijai jau šobrīd ir pieejami šādi riska kapitāla fondi, piemēram, Baltcap vai Imprimatur Capital ir šādi riska kapitāla fondi, no kuriem var piesaistīt naudas līdzekļus, kas dod iespējas pēc tam vairāk aizņemties arī no bankām, bet kopēji viņa apjomi nav pārāk liela. Viņa būs nepietiekama, lai strauji attīstītu Latvijas ekonomiku. Tur vajadzētu ieguldīt Latvijai vēl šāda veida uzņēmumos.